Re, viss ēters ir te! Beidzot tiesības ar krāsainu foto. Ceļu satiksmes drošības direkcija no jaunā gada sākus izsniegt jaunu paraugu vadītāju dokumentus, to skaitā jaunas vadītāju apliecības ar moderniem pretviltošanas elementiem. Par to plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Uz pirmā acu uzmetiena jaunās vadītāja apliecības daudz neatšķiras no līdzinējām. Galvenā atšķirība ar lāzergravēšanas tehnoloģiju iestrādātā vadītāja fotogrāfija, kas līdz šim bija melnbalta, tagad kļuvusi krāsaina. Kā patīk jaunais dizains ar vecajām salīdzinot? Nav saskrāpēts. Patika labāk nekā vecās? Tajā vecumā labāk patika nekā tagad. Man kā visu mūžu nobraukušam par šoferi ir izmaiņas visādas. Jā, paldies. Kā patīk tās izmaiņas? Nu, patiekam. Jaunajām apliecībām mainījusies arī ultravioletā gaismā redzamā pretviltojuma aizsardzība. Līdz šim tur bija Latvijas kontūra, bet jaunajām, lūk, ultravioletā staru lampā mēs redzam šāds te pīpeņu lainadziņš. Modernizēti arī citi drošības elementi – reliefa gravējumi un vadītāja foto negatīvas. Līdzinājās apliecības vismaz Latvijā nav tikušas plaši viltotas. Dizaina un drošības modernizācija notiek citu iemeslu dēļ. Pamatojums ir diezgan pragmātisks, ka tātad pagājušā gada 31. decembrī beidzās līgums ar iepriekšējo vadītāju dokumentu piegādātāju. Pirms tam bija konkurss, iepirkums, kā rezultātā tika izvēlēta šī jaunā kompānija. Autovadītājiem maksa par vadītāju apliecības saņemšanu paliek nemainīga, aptuveni 22 eiro. Bet vairākos novados autovadītājiem, kam jaunā apliecība jāsaņem jau tagad, jārēķinās ar zināmām neērtībām. Proti, vecā parauga apliecības kopš gada sākuma nekur vairs neizsniedz, bet jauno apliecību izsniegšanu CSDD ievieš pakāpeniski. Tā jau darbojas Rīgā, Daugavpilī, Liepājā, Valmierā, Jelgavā un Rēzeknē. No rītdienas arī Talsos un Gulbenē. Bet Ventspilī un Jēkabpilī to plānots ieviest 5. janvārī. Tātad cilvēkiem, kuriem šonedēļ nepieciešama jauna apliecība, pirms došanās uz tuvāko CSDD nodaļu, vēlams vispirms pārliecināties, vai pakalpojums tur jau pieejams. Tiem, kuriem nav beidzies iepriekšējās vadītāja apliecības derīguma termiņš, nekur absolūti nav jāsteidzās, visi iepriekš minētie dokumenti tad ir arī derīgi līdz tajos norādītajiem derīgam termiņu beigām. Jaunais dokumentu dizains esot nedaudz palielinājis interesantu skaitu, bet nekādas rindas CSDD nodaļās neveidojas, un dokumentu maiņu lielākoties iespējams nokārtot dažu minūšu laikā. Ģirds Zvirbulis, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.